Tas, ko es gribu jums šajā reizē pastāstīt, ir varbūt pat arī katru reizi es mēģināšu atrast kādu tēmu, kas sasaistīs mūsu zināšanas par eniagramu ar kaut ko vēl, kas mūsu zināšanas un izpratni par sevi varētu padziļināt vai paaugstināt. Un tāpēc šoreiz viena tēma, cits starpā par to mēs mazliet sākām runāt vienā meditācijas vakarā pirms kādu laiku, bet tas bija ļoti tā garām ejot. Viena tēma, kas saucās eniagramma un mūsu pamatkvalitātes vai sērdas kvalitātes. Citiem vārdiem sakot, divi autori, Daniels Hoffmans un Rita Kapiteine, ir uzrakstījuši grāmatu jau 2000. Gada sākumā. Viņi abi ir nīderlandieši, un viņi ir salikuši kopā mums visiem labi zināmo eniagrammas raksturu modeli, kopā ar tādu 80. Un 70. Gados Daniela Hoffmana izveidotu konceptu par cilvēkos esošajām pamatkvalitātēm, vai kā to nosauc par šo te pamatkvadrātu vai serdes kvadrātu, jūs sapratīsiet vēlāk, kas tas vispār viss ir. Jo tā ideja ir būtībā tāda, ka katram cilvēkam ir kādas noteikts pamatīpašības, ar kurām citi mūs asociē un ar kurām mēs asociējam sevi. Un, protams, ka šīs īpašības ir saistībā ar mūsu eniagrammas raksturu. Un kādā veidā šīm īpašībām ir zināmi pretstati, pretstatīpašības, ko šīs īpašības mūsos izraisa, kādā veidā tas, kas mūsos ir labais, laba īpašība, mēs varam viņu mēģināt kaut kā izlīdzvarot, un kad ir par daudz labā, tad tas kļūst par sliktu kaut ko mūsos. Un tas ir tas stāsts par to, kā mums darboties ar mūsu īpašībām, ar to, ko mēs sevī apzināmies vai citi mūsos redz. Un šis pamatkvalitāšu vai seržu kvalitāšu vai kodokvalitāšu models ir visnotaļ izplatīts Nīderlandē un Vācijā šobrīd. Tas ir tāds viens no modeļiem, kā gan sevi iepazīt, gan saprast, kā pārvaldīt tās savas īpašības, un kas man šķiet šajā, ko es jums šodien gribu pastāstīt, kas ir tas svarīgākais, tā tēze, ka tieši tas, kas mūsos citos cilvēkos izraisa alerģiju, proti kaut kas mums krīt uz nerviem citos cilvēkos, tieši tam ir vislielākā saistība ar to, kas mūsos pašos trūkst un kas mums prasās pēc izaugsmas un attīstības. Un par to būs tas stāsts. Tātad pamatkvalitātes ir īpašības, kas pieder pie cilvēka būtības, pie cilvēka dabas. Katram eniagrammas raksturām ir noteikts pamatkvalitātes, un katrā eniagrammas raksturā mēs varam izdalīt veselu rindu šādas kvalitātes. Un tajā jūs izdevuma materiālā, jūs arī tur pagaidām neskatieties, tur jūs nesapratīsiet, par ko ir runa, bet tur jūs redziet, kad ir katram raksturam izdalīt vismaz 4 rindiņas, tas nozīmē, kad ir vismaz 4 šādas pamatkvalitātes. Tās ir tās, kas iekrāso mūsu rīcību. Tā ir tā specifiskā mūsu katra stiprā puse, ko cilvēki mūsos pamana, kas mūs vislabāk raksturo, kas mums ienāk uzreiz prātā. Ja mēs par kādu cilvēku iedomājamies, tad tā ir tā viņa īpašība, kas mums uzreiz ienāk prātā. Piemēram, rūpīgums vai mērtiecība, vai punktualitāte,
vai kaut kas tāds. Tas ir, ko katrs cilvēks sevī uztver par normālo. Tas ir tā, ka mums katram ir kaut kādas īpašības, kuras mēs uztveram par tik normālām, ka mēs brīnamies, ka citiem tādu nav. Ka citi piepieši izrādās, ka viņos šādas īpašības nav. Piemēram, kāds punktuāls cilvēks varētu būt ļoti izbrīnīts, viņam liekas, ka visi cilvēki pamatā ir punktuāli, un tad viņš saskarās ar to, ka tā nav. Tās mūsos esošās pamatkvalitātes, vienmēr ir ieslēgtas, viņas vienmēr darbojās, viņas vienmēr ir klātesošas. Tas ir kaut kādas vietas, kuras mēs esam iemācījušies, mēs viņas pārvaldam, mēs esam viņas laika gaita apguvuši, un tad, kad mums pienāk vajadzība, mēs viņas aktualizējam un iedarbinam, un tad, kad mums tā vajadzība nav, tad pamazām tās īpašības atmirst un vairs nav tik ļoti aktīvas. Bet ir kaut kādas, ar kurām, tā teikt, mēs esam piedzimuši, kuras mūsos ir iedarbinātas vienmēr, un tās ir tās mūsu kodola vai serdes īpašības. Jā, tā varētu sacīt, ka tās pamatkvalitātes nav iemācītas. Tā nav iemācīta izturēšanās. Tas nav tā, kā, piemēram, cilvēks varbūt pēc dabas ir noslēgts un viņam ir grūti runāt citu cilvēku priekšā, bet viņš to iemācās un viņam tīrva padodās un viņš to dara, bet tā ir iemācīta izturēšanās. Viņš to ir apguvis un tajā pat laikā, ja, piemēram, viņš to gadiem ilgi nedarītu, tad tā viņam atmirt un viņš nekādā ziņā netiektos pēc tās, piemēram. Tātad, jo labāk mēs apzināmies savas pamatkvalitātes, jo vairāk arī viņas tā kā caurstrāvo mūsu. Jo vairāk mēs viņas apzināmies un uztveram par savējām un pievēršām viņām uzmanību, jo vairāk viņas ir klātesošas. Tur ir liela saistība ar to mūsu apzināšanos. Taču katrai pamatkvalitātei, katrai labajai lietai, katrai gaismai ir arī sava tumsas puse. Tā kā tas slavenais, ko es jau kādreiz esmu citējis, tā coja dziesma, vai ne, ka tur, kur ir gaisma, tur jābūt arī tumsai, vai tur, kur ir tums, tur jābūt arī gaismai. Tā arī šīs tev labās īpašības, visām ir šī te tumsas puse, šī ēnas puse. Un šo ēnas pusi šajā te pamatkvalitāšu konceptā viņi sauc par deformāciju. Tātad, ja cilvēka, piemēram, viena no tādām pamatkvalitātēm ir gatavība palīdzēt, un neviens neiebildīs, ka tā ir kvalitāte, kas tiešām ir laba un ļoti vajadzīga, un bez tās daudz kas nenotikt. Ja šo pamatkvalitāti pārspīlē, viņa deformējās. Un viņa pārvēršās par to, ka cilvēks visur jaucās iekšā. Un viņš visur bāž savu degunu. Ne? Lietās, kas uz viņu pilnīgi neatiecās. Viņš visur bāž savu degunu, grib visiem palīdzēt, vai ne? Un viss tad beigās ir nelaimīgi. Un mēģina tikt no viņa vaļā. Bet tas impulss ir no kaut kā ļoti laba, no šīs pamatkvalitātes gatavība palīdzēt. Citiem vārdiem, tās pamatkvalitātes pretstats vai lamatas nav viss kaut kāds tā kā kaut kas pretējis. Kad mēs teiktu, piemēram, gatavību palīdzēt, kas ir pretējis, nu, tas ir, nu, ka cilvēks tur nevienam negrib palīdzēt, viņš ir pilnīgi vienaldzīgs un neiejūtīgs un tā. Nē, tās lamatas, kurās cilvēks iekrīt, kad viņš pārāk grib visiem palīdzēt, tas ir par daudz labāk. Ka tā labā ir vienkārši par daudz. Tātad gatavība palīdzēt par daudz ir viņa, šī cilvēka pamatas, un viņš visur bāž iekšā savu degunu. Un jūs jau varbūt jaušat, ka, piemēram, šī kvalitāte noteikti saistās ar otro eniagrammas raksturu.
Tātad kāda cilvēka labās īpašības pārspīlējums ir viņa lamatas, ir viņa deformācija. Katrai kvalitātei, un šo kvalitāšu saraksts var būt ļoti liels, un ne tikai tas, kas jums ir tajā izdevuma materiālā, katrai kvalitātei ir sava ēnas puse, un tas ir fakts. Nav tāda īpašība, nav tāda dāvana, varbūt, teiksim tā, kurai nebūtu šī ēnas puse. No šīs deformācijas nevar izvairīties, tu nevari, ja tevi ir šī kvalitāte gatavība palīdzēt, tu nevari izvairīties no kārdinājuma vai no kaut kāda spiediena kādreiz jaukties visur iekšā. Tas tev ir jāpieņem, ka tā vienkārši ir vienas medaļas divas puses. Un katrs cilvēks, kuram piemīt šī kvalitāte, palīdzēt gatavība, viņš noteikti kādreiz dzīvē ir dzirdējis pārmetumu, ka viņš kaut kur jaucās iekšā, kur nevajag, vai ne? Jo tas ir tas, ko varbūt viņš pats mazāk mana, bet apkārtējie ļoti redz. Katram palīdzēt gatavam cilvēkam ir risks iekrist šajās lamatās. Vai, piemēram, arī te ir tāds cits piemērs, piemēram, ir pamata kvalitāte, ir fleksibilitāte. Proti cilvēks, kurš ir elastīgs, kurš ir, tā teikt, nu tāds spējīgs piemēroties dažādiem apstākļiem, tāds vokans, varbūt varētu teikt. Viņa lamatas ir nenosvērtība. Par daudz fleksibilitātes nozīmē, ka viņš pārāk te tur, te šur, un viņš ir pārāk atvērts, un līdz ar to viņš atstāja tādu bieži vien nenosvērtu cilvēku iespaidu. Savukārt, nenosvērtības pozitīvais pretstats ir, protams, nosvērtība. Un tas pamat kvalitāšu kvadrāts mums saka, ka, lūk, šī te nosvērtība vienam elastīgam un lunkanam un fleksiblam cilvēkam ir viņa izaicinājums. Proti, šī nosvērtība ir tā, kas palīdz viņam neiekrist šajās lamatās. Bet viņš pie tās nosvērtības var tikt tikai tad, ja viņš apzinās, kas ir viņa kvalitātes lamatas, un tātad lamatas pozitīvais pretstats ir nosvērtība. Nosvērtība. Tātad fleksibilitāte, lokanums, elastība un nosvērtība ir viena otru papildinošas, viena otru bagātinošas kvalitātes. Un tas stāsts ir par to, kā atrast līdzsvaru starp šo elastīgumu un nosvērtību. Jo, ja elastīgumu būs pa daudz, tad cilvēks iekritīs nenosvērtības pamatās, bet ja nosvērtība būs pa daudz, tad viņš kļūs kaut kam fleksibam cilvēkam tas īpaši nedraud, bet tas līdzsvars saistās ar to, kā lai viņš neiekrīt tajās lamatās. Jo vairāk tu attīsti savu izaicinājumu, jo vairāk tu izvairies no lamatām un tu izvairies no patiesībā eniagrammas kontekstā, tas būtu iekrišana savā tajā krīzes punktā vai tajā savā stresa punktā, vai ne, jo atceramies, ja mēs to atgriežamies pie tās palīdzēt gatavības, tad kad, tieksim, cilvēks, kurš ir palīdzēt gatavs, otrais raksturs, viņš tiek atraidīts, viņam nav kam palīdzēt, tad vai viņš varētu kaut kam palīdzēt, viņš pēc iespējas vairāk cenšas visur jaukties iekšā, un līdz ar to viņš krīt savā tajā, viņš atkrīt no sevis, viņš krīt
savā šajā stresa punktā, un viņš dabon tās īpašības, kas viņam nekādā ziņā nepalīdz augt. Tātad viņam ir jāsaprot, kas ir viņa izaicinājums, jo tas palīdzēs viņam neiekrist vamatās. Un, protams, ka šī schēma attiecās uz visiem eniagrams tipiem. Šis izaicinājums, viņam ir vairāk saistība ar to izaugsmas raksturu, ar to mierinājumu punktu, ko mēs eniagramā saucam, bet pie viņa tu patiesībā vari nonākt tikai caur tām lamatām. Un tagad seko tas interesantais, jo, un runa tāpēc, kāpēc kvadrāts. Nosvērtības, par daudz nosvērtību, vai ne, nu, cilvēks tāds, ka viņš tur turās pie noteiktiem likumiem, pie noteiktām kārtībām, viņš ir ļoti, ļoti tāds rigīds kaut kādā nozīmē. Tas, to varētu nosaukt par daudz nosvērtības vai nosvērtības lamats ir dogmatisms. Ir tā, ka tas cilvēks, viņš ir dogmatisks, viņš vienkārši tur turās pie kaut kādiem principiem, viņš sudina tos principus, viņš nespēja pakustēties ne uz vienu, ne uz otru pusi. Un tieši šāds te cilvēks ir alergēns tam elastīgajam. Jo, ja tas elastīgais cilvēks satiek tādu dogmatisko tipiņu, tādu farizējumā, ne, tad viņš viņam vienkārši viņš nevar viņu izturēt. Tas ir tā kā alergēns. Un te ir tas interesantais, ka, lūk, tas, kurš tās īpašības, kuras uz tevi iedarbojās kā alergēns citos cilvēkos, viņiem ir ļoti liela saistība ar to, kas tev var palīdzēt augt. Jo, ja tu alerģiski rieķē uz dogmatisku cilvēku vai piemēram, tāds, skatīsimies vēl tur dažas piemēras, bet tad tas nozīmē, ka tev tikai jāatrod ir tas pozitīvais, tas no kā tas dogmatisms rodās, kas ir, ka tas ir kaut kā pa daudz, viņš ir kaut kā pārspīlējums. Un ja es saprotu, kā pārspīlējums tas ir, es piepaši atklāju savu līdzsvaru punktu, es atklāju to, kas man ir vajadzīgs, vai es varētu nekristajā nenosvērtībā iekšā, kā tāds elastīgs cilvēks. Citiem vārdiem sakot, te man liekas arī ir kaut kāda saita ar to, ko Jungs stāst par ēnu, jo atkal tas, uz ko mēs ļoti rieģējam citos cilvēkos, patiesībā ir tas, kas man var palīdzēt saprast to, kas man pašam trūkst. Tāds ir šis, tā ir tā ideja. Tā ir šī ideja, jo tas nozīmē, ka no šīs pamatkvalitātes izriet, no pamatkvalitātēm arī tūdaļ pat ir skaidrs šo kvadrātu uzzīmējot arī ar citām šīm te īpašībām un kvalitātēm. Uzreiz mums ir skaidrs, ar kādu veidu konfliktiem mums nāksies saskarties. Ar kādu veidu cilvēki mūs visvairāk satrauks. Ar kādu veidu cilvēkiem mēs visvairāk strīdēsimies. Un pamatā ir tā, ka cilvēki visalerģiskāk rieģē, kā es teicu, uz šo sava izaicinājumu pārspīlējumu. Un uz to tad mēs rieģējam alerģiski, un tas no tā arī nevar izvairīties, bet tieši te ir tas stāsts par to, ka mums tie ienaidnieki visvairāk var mācīt, jo tas ienaidnieks ir kaut kā tā pārspīlējums, kas mums pašiem ir vajadzīgs mūsu līdzsvaram. Un tāpēc man tajā ienaidniekā ir jāieklausās, un viņš jāformulē un jāsaprot, kas ir tas, kas viņā man tik ļoti satrauc, vai es spētu saprast, kas man ir, kā sauc to īpašību vai to, kas ir vajadzīgs manam līdzsveram. Tā varētu sacīt. Piemēram, fleksibam cilvēkam, elastīgam cilvēkam, tādam uz visu kaut ko atvērtam cilvēkam, kas redz visādas iespējas un izaejas punkts un durus, nu viņam reāli būs viņam problēmas ar vienu tādu cilvēku, kas ir iemācījies vienu kaut kādu formulu, un tagad pie viņas turās ārkārtīgi strikt. Jā, protams, kāpēc
tā tas ir, ka mūsos ir šie te, šīs te lietas, kuras ir tie pārspīlējumi, tas atkal ir pilnīgi cits stāsts, un arvien vairāk es nonāku pie slēdziena, ka tam noteikti ir saistība ar mūsu traumatiskajām pieredzēm, kas liek mums kaut ko, kas liek patiesībā to labo mūsos pārspīlēt. Piemēram, nezinu, cilvēki, kuri bērnībā piedzīvojuši badu, ļoti iespējams dzīvē gan paši, gan saviem bērniem. Ēšanas tēma būs viena tēma, ko daudz kas grozīsies. Vai ēšana būs vai nu sots, vai nu apbalvojums, vai kaut kas tāds. Bet viena traumas pieredze, viņa kaut ko, kas ir labs, viņa pārspīlē un rada šīs lamatas. Jo, tas dogmatisms, te jau ir tikai viens tas kvadrāts. Bet tā ideja ir tāda, ka tas dogmatisms ir kaut kā cita lamatas. Jo, piemēram, šī te nosvērtība, tā arī ir pamata kvalitāte, un līdz ar to mēs varam zīmēt šeit, teiksim, vai kā tas iznāk? Nē, tas jūs topos. Tātad nosvērtība ir pamata kvalitāte, dogmatisms ir viņas pārspīlējums, un tad kas tur tālāk attīstās? Kas ir tā dogmatisma pozitīvais pretstats savādāk noformulēts un tie kvadrāti tad veidojās tālāk un tam ir arī zinām saite, bet tas ir jau, tas šobrīd nav tik svarīgi. Tātad apzināties savu alergēnu, no kā tev ir alerģija, tev palīdz diagnosticēt problēmu. Jo tad, kad mēs ar kaut kādiem cilvēkiem saķeramies un ar kuriem mums ir lielākie konflikti, bieži vien mēs to neapzināmies, kāpēc mums viens vai cits cilvēks ļoti satrauc. Bet tie brīži, kur mēs ar viņiem saķeramies, mums vajadzētu viņus tā kā nofiksēt un mēģināt formulēt, kas ir, kāds tam ir vārds, kā mēs to alergēnu nosauksim. Un tā problēma ir, ka jo vairāk mēs neapzinātā veidā vienkārši tajos konfliktos iekrītam, jo vairāk mums ir pastāv iespēja iekrist arī savās lamatās. Jo tāpat kā starp šīm te pozitīvajām abām lietām pamatkvalitāte un izaicinājumi ir saite, tāpat arī starp tām abām, starp alerģiju un lamatām ir saite. Jo vairāk mēs cīnāmies ar tiem dogmatiskajiem cilvēkiem, ja mēs esam tā delastīgi un atvērti, jo vairāk mēs tur viņiem tur ņemamies ar viņiem, jo lielāks risks, ka mēs nevis kļūstam vēl atvērtāk un vēl kaut kā tādi elastīgāki, bet mēs kļūstam, mēs patiesībā iemantojam kaut kādu ēnu, vai ne? Un tas atkal ļoti saiet kopā kaut kā ar to, ka mēs, tiksim, Jēzus aicinājums necīnīties ar ļauno, ar ļaunā līdzekļiem un tam līdzīgi. Tātad šis pamata kvadrāts ir viens palīgrīks, viens no palīgrīkiem, kas palīdz mums atklāt mūsu pamatkvalitātes un citu cilvēku pamatkvalitātes, un arī mūsu izaicinājumus un citu izaicinājumus. Ir tīpaši, kuriem mums ir jādarbojās ar cilvēkiem, mēs varam definējot, palīdzot kopīgi nonākt pie tā, kas tā otra cilvēka pamatkvalitāte ir, mēs varam mēģināt kopīgi saprast, kas ir tā cilvēka izaicinājums un kas viņam ir, kas ir tas, kas viņu līdzsvaros, kas ir tas, kas viņam tā kā ir jātīst un kurā, uz kuru pusi ir jāiet. Tātad tas, uz ko mēs reaģējam visalverģiskāk citos, ir pārspīlējums tam labajam, kas mums pašiem ir ļoti vajadzīgs. Tāpat kā, piemēram, ja kāds cilvēks alerģiski reaģēt uz jebkādu agresijas formu, vai ne, tas nozīmē, ka viņš reaģē uz kaut ko, kas ir pārspīlējums kaut kam labam, izaicinājumam. Piemēram, mērtiecīgums vai cīnītāja gars vai kaut kas labs, kas ir noderīgs. Bet tā pārspīlējums agresivitāte, uz ko tas cilvēks, piemēram, reaģē, neļauj viņam arī tik klāt patiesībā pie tā izaicinājuma, jo viņš visu savu enerģiju, teiksim, izveltīja tam, lai cīnītos pret agresiju, tur kaut kā, vai viņu kontrolētu, vai kaut kā tam līdzīgi,
un tur aiziet viss spēks, bet tajā vietā, lai viņš būtu, lai viņš attīstītu sevī šo mērtiecīgumu, šo cīnītāju garšu, izlīdzināto, zinu, izlīdzināto tādu, jā, piemēram, tas vairāk saistītos ar 8. Raksturu noteikti. Tur viņam tad spēka nav vai ne, jo viss viņa spēks aiziet cīņā vai alerģiju. Jo arī medicīnā šķiedru ir tā, ka vai ne, ja tev pret kaut ko ar alerģiju, tad ir svarīgi ļoti saprast no kā, vai ne. Un tad, kad tu saproti no kā, tad tev vairs nav visāk jāstaigā ar pumpām vai es nezinu ar ko, tad tu vienkārši saproti, kas tas ir. Un tu iemācies ar to apieties, un tu apzinies, ka nu, tev tā diagnoze ir vajadzīga. Katram eniagrams raksturam, jā, man te vairs nekas no šito te es atstāšu, vienkārši jums par piemēru, jūs redziet, ka katram eniagrams raksturam arī ir savas pamata kvalitātes, un tajā izdevuma materiālā, kas jums ir, diemžēl nav tā, nebija iespējams tajās lapās uzīmēt to kvadrātu, bet jums ir tad mazliet jāiztēlojās, un tāpēc iekavās es tur uzrakstīju, ka tā tad, nu, pirmais raksturs, tā tad četras lietas, pirmā ir pamatkvalitāte, pirmsim kārtības mīlestība. Kārtības mīlestība ir laba lieta, bet ja viņa ir pa daudz, tad cilvēks iekrīt perfekcionismā. Savukārt perfekcionisma pozitīvais pretstats ir elastība, kas ir izaicinājums, tātad kārtību mīlošam cilvēkam, kurš visur skatās, lai viss ir novikts vietā. Tas izaicinājums ir, ka varbūt dažām vietām ir vairākas vietas, un mēs varam pieņemt, ka nevienmēr visam ir jābūt noviktam tur, kur viņš ir, un ka nevienmēr visam jābūt perfektam. Un tāpēc tā elastība ir tā, kas to kārtības mīlestību līdzsvaro. Savukārt tā alerģija ir elastības, tad par daudz elastības, kaprīzums un untumainums. Un tā tad vienam viens kārtība mīlošs cilvēks, kurš starp citu pirmajam raksturam tas ir raksturīgi, viņš alerģiski rieģējas pret tādu emocionālu labilu, kaprīzu, untumainu, tādām īpašībām, kas tur ņergšķi un ņemās un vaimanā un žēlojās, tas viņam būs ļoti alerģiski. Vai, piemēram, ņemsim par piemēru arī no pirmā rakstura ideālisms, vai ne? Kur pirmam raksturam ir raksturīgi tie ideāli, viņam ir ilgs pēc tās pasaules, kāda viņa varētu būt, vai ne, ka viņš ienāk telpā, viņš uzreiz grib redzēt, vai te viss būtu kārtīgi un tā, kā viņam liekas, kā ir jābūt, jo tikai viņš redz, kā ir jābūt. Bet šis te ideālisms, tā vamats ir apsēstība, viņš būtu apsēsts ar kaut kādu savu ideālu, ar kaut kādiem saviem priekšstatiem. Savukārt, tāda apsēstība tādā nozīmē, ka tu esi, nu, uzsēdies uz kaut kā, vai ne, ka tu esi, tu netiec vairs no tā nos, tev visu laiku griežās galvā dators tikai pa to. Tā pozitīvais pretstats ir bezbēdība. Ir tāda bezbēdība, kur tu tā viegli un vienkārši un kaut kā skaties uz to pasauli bez tādas spriedzes un tāda milzīga tādas nervozes pieķeršanās. Un tāpēc, piemēram, tādam uz ideāliem vērstam cilvēkam bezbēdība ir tas, kas viņu līdzsvaro. Un atkal tas, mēs saprotam pirmam raksturam, protams, ka viņu līdzsvaro bezbēdība. Skaidrs, tas ir acīm redzams, jo šim raksturam ir tie dievišķie brīži, kad viņš ir tāds bezbēdīgs un rotaļīgs, vai ne? Un tas, protams, aizīts ar 7. Raksturu, kurš ir viņam šis izaugsmes raksturs. Savukārt bezbēdīgums, ja pa daudz, vai ne, tad viņš kļūst par bezrūpīgumu, ka viss vienalga, vai ne, tur, nezin, jānodod projekts, ja, vienalga, kur kādu vāpu parakst, kur viksim, tur zīmo gaitaču, vienalga, kur viksim
pirmajam raksturam tas ir ārprāts, vai ne? Ja kāds cilvēks šāds viņam nāk priekšā tāda nostāja, tad tā, tur ir konflikts uz vīdzenas vietas, jo tas ir alerģiski, vai ne? Ka ja zīmogam jābūt tur, tad viņam jābūt tur, nevis kaut kur citur, vai ne? Tas taču ir skaidrs. Lūk, bet savukārt, ja, bet ja tu konstē, ka lūk, tevi visvairāk satracina tāds bezrūpīgums, tad atkal tu atvaid gāzes pedālu un saki, lūk, kas ir bezrūpīgums, kas ir mazāk bezrūpīgums, kas ir mazāk, bezrūpīgums ir pat raku, bet pišīt mazāk, kas ir tas labais, bezbētīgums, lūk, man tas bezbētīgums ir vajadzīgs. Līdz ar to, tādam pirmajam raksturam viņam nav jācenšās būt bezrūpīgam, tad viņš sajūgs prātā, tāpēc, ka tas ir tas, kas viņus vairāk tracina, bet viņam tā kā ir jāatrod tas viens pirms, nu tas pozitīvais, vai ne? Lūk, tas bezbēdīgums, rotaļīgums ir tas, kas viņam doto līdzsvaru sajūtu. Vai, piemēram, otrajam raksturam līdzjūtība, vai ne? Redzēt, viena tāda pamata kvalitāte, kas te ir minēta, ir līdzjūtība. Un tas tā ir, kad otrais raksturs ir viens līdzjūtīgs cilvēks, viņš jūt otra jūtas, viņš ir atvērts otra cilvēka jūtām, viņš ir gatavs iesaistīties otra cilvēka dzīvē un piedalīties viņu jūtu pasaulē. Un tā. Un tas, protams, ka draud ar to, ka šis cilvēks iekrīt sevis aizliekšanā vai sevis upurēšanā, jo viss viņa enerģija ir vērsta uz līdzjūtību pret otru cilvēku, uz otru cilvēku vajadzībām, un viņš tā tad pats pazaudē izjūtu par to, kas viņam vajadzīgs ir. Tā tad pat ne sevis upurēšana, varbūt to varētu teikt kaut kā tā sevis aizmiršana vai sevis neievērošana vai sevis nicināšana. Sevis nicināšanas pozitīvais pretstats antonīms ir rūpēšanās par sevi, loģiski, rūpēšanās par sevi, tas ir tas, kas otro raksturu izlīdzsvaro. Viņš ir līdzjūtīgs pret citiem, bet tajā pat laikā šīs te rūpes par citiem var izlīdzināt tikai caur rūpēm par sevi. Tātad viņam ir jānonāk pie šīs te izaicinājuma. Un otram raksturam vienmēr tas būs izaicinājums, jo viņam rūpēties par sevi nav pašsaprotami. Savukārt, pa daudz rūpēšanās par sevi ir egoisms, ir jā, sevi žēlošana, sevis kaut kāda visvaik auklēšanās ap sevi, vai ne? Un tas jau ir ko otrais raksturs, tād egoism, viņam ir ļoti, ļoti liela alerģija pret cilvēkiem, kas ir egoisti, vai ne? Kas domā tikai par sevi, kas domā tikai par savām vajadzībām. Vai ne? Otrais raksturs, kā līdzjūtīgs raksturs, viņš reaģēs ļoti alerģiski. Un atkal, jā, tātad tu reaģē alerģiski uz cilvēku, kurš ir egoists, kas ir pirms egoisma, kas ir pirms tā, tātad tas pozitīvais ir vienas konstruktīvs, normāls rūps par sevi. Tas tā pat kā tie arī minētā tas kaislīgums otrajam, ar to ir domāts, ka viņš ir tā ļoti ieiet iekšā vietās un viņš tad pazaudējās tajās savās jūtās un viņš tad ja ir kaut vai saliekot kopā ar to gatavību palīdzēt, viņš tur skries un nakts vidū un tā. Un tas ir, nav slikti varbūt, bet pa daudz tu sāc dominēt tā cilvēka dzīvē, kuram tu palīdzi. Tava kaisla ir pa daudz, tā kaisla tur aprokt otru cilvēku un tu sāc tu viņu patiesībā paņem sev. Pretstats tam ir lietišķums, pragmatisms, lietišķi pieeja, vai ne? Ko vajag, to es darīšu, to es palīdzēšu, tur es aizvedīšu, tur es būšu klāt, bet es būšu lietišķis. Un tāpēc tādam otram raksturam šis viņa šo kaislīgumu līdzsvaro šis pragmatisms vai lietišķums. Bet savukārt par daudz pragmatismu, par daudz lietišķuma ir tas, ko, nu, latviski varbūt varētu saukt tas vēsums, vai ne, vai, nu, tā,
cool, vai ne? Nu, cilvēks ir tāds distancēts, tāds emocionāli ļoti vēss, vai ne? Un tas ir tas, uz ko reiz reaģēja alerģiski. Ja viņš satiek tādu emocionālu vēsu cilvēku, kurš tāds nav pieejams, un tā, tas ir ļoti, ļoti nepatīkami. Tur uzreiz ir konflikts. Par trešajiem tad neko nerunāsim, par tiem, kas nav klāt. Ceturtajam vai ne? Ceturtajam, piemēram, varam paņemt šo te sevis vērošanas spēju, kas ir viena nu, tāda ļoti nozīmīga. Atcerieties, tie no jums, kas bijāt uz to ievadu kursu, arī mēs runājam šī te refleksija par sevi, sevis izpētīšanu, sevis apzināšanās, sevis vērošana. Par daudz, ja, tu vēro savu nābu, vai ne? Tu tur uzbūvē, tur neskādu konstrukciju uz to visu, vai ne? Tās ir tās lamats, ka tas ceturtais vienkārši nepiedalās vairs nekur, viņš vienkārši grims tiekšā sevī, vai ne, gan burtiskā, gan pārnestā nozīmē. Savukārt, kas ir tas pozitīvais pretstats, ir tāds ikdienišķums, piemērošanā šai pasaulē, šai realitātei, un tāpēc vienu ceturto vienmēr līdzsvaros. Šo viņa sevis ir vērošanas, pašrefleksijas, īpašību, līdzsvaros, pievēršanās ikdienišķajam, pievēršanās pasaulē. Viņš ir pietiekoši citāds, pietiekoši atšķirīgs, un tāpēc jau viņš sev vēro un sev pa sevi domā un sev visādā veidā izceļ un izstāda. Un tur ir kaut kas pilnīgi tāds kā nevienam, bet tajā pat laikā, lai viņš neiekrist šajās lamatās, viņam ir jāpieņem ikdienišķais, viņam ir jāpieņem tas, kas ir visiem, tas, kas ir katram, tas normālais un parastais. Ja tā kļūst par daudz, tad teiksim, viņš iekrīt, nevis viņš iekrīt, bet ja šis ikdienišķums ir par daudz, tad par daudz ikdienišķums ir tāds, tāda dzīvnieka dzīve, nu, kur tu vienkārši funkcionē, kur vienkārši tu neuzdod jautājumus, tev ir tu bezjēdzīgums kaut kādā nozīmē, kaut kāda tāda dzīve bez refleksijas, bez kaut kādas sevis pazīšanas. Un tas, protams, loģiski ir tas, kas visvairāk viens ceturto satrauc, un viņš ir reaģē alerģiski uz vienu cilvēku, kurš vienkārši kā tāds kukainītis, vai ne, te vienkārši staigā kaut kur un vienkārši pat nedomā par to, kas ir viņa dzīves jēga un kāpēc viņš ir un kas viņš var būt un tam līdzīgi. Vai kaut piektajam, piemēram, piektajam vien ļoti svarīga kvalitāte neatkarība, vai ne, ka piektais raksturs vienmēr grib būt neatkarīgs un tā, vai viņš pats izlemtu, vai viņam nebūtu jāsakot līdzi citu uzskatiem, bet par daudz neatkarīgs, tu paliec absolūti viens savās cīņās, tu esi tāds Einzelgängers, vai ne, tāds vienpatnis, un savukārt tātad tas, kas ir pozitīvais pretstats, es nezinu, kā to nosaukt, kaut kādu tādu socializēšanās vai sabiedriskums vai attiecības vienkārši ar citiem. Tas ir tas, kas vien piekto raksturu līdzsvaro. Viņš varbūt, tas, kas viņam no dabas, ir šis neatkarīgums, bet attiecības un socializēšanās ir tā, kas viņu līdzsvaro. Savukārt socializēšanās pa daudz, tu kļūst par masu. Tu esi viens no pūļu, vai ne? Un tas, protams, uz ko viens piektais raksturs reaģē alerģiski, jo viņš kā neatkarīgs cilvēks alerģiski reaģē uz tiem cilvēkiem, kam neatkarība ir absolūti nenozīmīga lieta, kas vislabāk jūtās, ka viņa skrūvītas un daļa no pūļa vai ne, un tāda masa. Sestajam raksturam, piemēram, lojalitāte, vai ne? Nē, labāk ir apdomīgums, vai ne? Tas sesto raksturu ļoti raksturo. Viņš ir apdomīgs, viņš ir, kad sestais raksturs gatavo kādu rakstu gabalu, tad viņš pārdomā ļoti katru vārdu un viņš tā ļoti rūpīgi to dar rūpīgums un apdomīgums. Un tāds, viņš tāds darba rūķis, kā mēs zinām. Savukārt, par daudz apdomīgs cilvēks kļūst aizdomīgs, jo viņam sāk likties, ka tas, kas ir,
ka viņš varbūt nepietiekoši labs vai nepietiekoši precīzs, vai viņš nav to ņēmis vērā, vai šito nav ņēmis vērā, un tas to apdraud, vai cits kaut ko apdraud. Savukārt aizdomīguma pretstats vai aizdomīguma pozitīvais pretstats, nu, ka mēs neiedomājamies tāds aizdomīgs cilvēks, kas skatās pie skatru stūru vai ne, vai kaut kas viņu. Ļaušanās, paļāvība, ļaušanās tam, kas notiek, ļaušanās procesam, ļaušanās pulsmai, un tas ir, kas līdzsvaro viens sesto raksturu. Tātad šī te ļaušanās vai paļaušanās. Tātad apdomīgums kopā ar paļaušanos ir viņa izaugsmes ceļš. Savukārt, kas uz ko sestais reaģē ļoti alerģiski? Uz nevīžīgumu. Tāpēc, ka nevīžīgums ir par daudz paļāvību. Tu paļaujies, ka... Nu, tu vienkārši uzkāp kancelē un tu paļaujies, ka Dievs tev teiks to, kas tev ir jāsaka, vai ne? Nu, skaidrs. Bet tas ir pa daudz, un sastajām tā nevīžība, ja? Tu vienkārši neatbildīgi rīkojies. Protams, varbūt tāds gadījums, ka tu nezināji, ka tu jākāp kancelē. Nu, kaut kā aizmirs vai sajauc vai atcerējies tur, zin kā. Ne? Un tad tu saproti, nu, viss cauri, tad ir Dievs palīdz, un tad jau kaut kā tas viss beidzās labi. Bet ja tu nāc jau apzināt ar šādu nevīžīgu attieksmi, neatbildīgu attieksmi, tad tas ir tas, pret ko sestais ir totāli alerģisks, vai ne? Un viņš nespēj izturēt, ja cilvēks šādā veidā rīkojās. Bet savukārt, ja viņam saprotot, kas tas ir, pret ko viņš nespēj izturēt, kā es teicu, viņš tiek klāt, tātad, bišķīt mazāk nevīžība, nevis neatbildība, bet ļaušanās, paļaušanās. Lūk, tas ir tas, kas sestēm ir vajadzīgs. Tas pat septītais, vai ne? Spontanitāte, vai ne? Mēs zinām, ka septītais raksturs ir viens tāds ļoti impulsīvs, spontāns. Viņš viegli aizraujās dažādām lietām, idejām. Viņš ir pilns ar plāniem un nodomiem. Bet par daudz spontanitāti, par daudz ir, ka viņš kļūst par tādu no impulsiem dzīvojošu, uz impulsiem reaģējošu cilvēku, un viņš patiešām lēkā kā putniņš no zaru uz zaru. Savukārt, tāds uz impulsiem orientēts cilvēku pretstats ir cilvēks, kurš vienmēr visu labi pārdomā. Jā, viņš seko līdz kaut kādai lietai, viņš seko līdz kaut kādai idejai, bet... Tikai, ja viņš ir visu labi apsvērs un pārdomājis plus, mīnus, un tas ir tas, kas tam septītājiem ļoti vajadzīgs ir. Jo caur to viņš tā tad var iegrožot un līdzsverot savu šo spontanitāti. Savukārt, ja tu pārāk visu gribi pārdomāt un apsvērt, vai ne no visām pusēm, tad tu beigās maz ko var izdarīt, jo vēl jāapsver no šīs puses vai tās puses, un tas rada tevi kā stīvu cilvēku. Un tas ir tas, kas septītajam ir vienkārši tā kā uguns pakuvās, ja viņš satiek tādu vienu stīvu cilvēku, kas vispār nereaģē uz nekādiem impulsiem un nespēja pat kaut mazliet līdzdalīt septītā spontanitāte. Nu, tas ir tas, uz ko tad septītajam ir alerģija, vai ne? Viņam uzmetās pumpas to daļu, un viņš neko tādu cilvēku nevar iesākt. Bet, kā es jau visu laiku saku, tātad, kas ir pirms šīs te... īpašības pirms šīs te stīvuma, tas ir apdomī, tas ir labi pārdomā, tas ir apdomīgums, tas ir kaut kas tāds, kur es tiešām pārdomāju lietas, un tas ir, kas septītēm ir vajadzīgs. Astotajam lūk šis cīnītāja gars, kaut kas ļoti pozitīvs, bet pa daudz cīnītāja gars ir, jā, tāds egocentrisms uz sevi vērsts, tikai savas vajadzības vērā ņemošs, tikai pēc savām vajadzībām tiecošs. Tās ir viņu lamats, protams. Astotiem raksturam tās ir lamats. Savukārt, nu tā, tāds egocentrisms. Un tie pretstati arī palīdz mums formulēt arī to tās lamats, jo tu saproti, nu, ja tas pretstats ir smalkjūtība, jā, tad tas ir, nu, tā, kas ir lamats astotēm? Nesmalkjūtība. Tas ir tas, kas viņa ciļuma grēks.
Viņš ir nesmalkotīgs cilvēks, viņš nerespektē citus, vai ne? Viņš tikai sevi respektē. Viņš grib respektēt, lai viņam būtu te vieta pēc iespējas daudz. Bet tā smalkotība, kas ir atkal viena otrā rakstura arī labā īpašība, tā tad līdzsvarošo astoto. Viņam ir jāpievērš uzmanību šim izaicinājumam. Smalkotība būs izaicinājums. Bet par daudz smalkotības ir tāda pozīcijas trūkuma, tāds gļēvums, vai ne, ka nu es esmu tik ļoti tāds jūtīgs un smalkotīgs, ka es tā kā nevaru nevienā pozīcijā, es tad visos mēģinu nejusties un ko es nespēju izdarīt, un tad tu esi tāds gļēvs cilvēks, kurš visur paliek mavā, un protams, ka šitādi kadri astotajam ir pumps uzmetās, jo viņš tad nevar ar tādiem, viņš saprot, ka ar tādiem nav varšana, viņš vienkārši alerģiski reaģē un atkal, protams, visi tie konflikti un strīdi, protams, astotajiem visvairāk būs ar šiem te saviem alergēniem, vai ne? Un tas arī interesanti, ka jūs te redzējat kaut vai šo četras piemērus, jūs variet uzreiz saprast, ar ko jums katram, vai pie kāda rakstura jūs nepiederēt, ar ko jums būs vienmēr strīdi, ar ko jūs vienmēr ņemsieties, ar ko jūs vienmēr tur bojāsiet nervus un tā. Nu, tas ir acīm redzams, vai ne? Tev ir uzreiz tāds viens matrics, ko tu var pielikt pie kuru konfliktu un jautāt, vai gadījumā šeit kaut kas nav no šī devītajam raksturam. Miers, vai ne? Devītais raksturs, tas mierīgais, un tā ir tā svētā dievišķā īpašība, tā ir tā viņa pamata kvalitāte, viņa no viņa starotas miers, un tas ir kaut kas automātiski, tas viņā ir iedzimts no dabas, bet par daudz miera noved pie tā, ka viņš ir, nu, viņš neko nedara, viņš ir kūtrs, viņš neiesaistās, viņš nereaģē, viņš ierokās smiltīs, iebāž galvas smiltīs vai ievalkās savā čauvā, un tas ir viņa vamats. Savukārt tā pozitīvais pretstats ir enerģiskums, protams, kūtruma, nekā nedarīšanas pretstats ir kaut kā darīšana. Nu, tad tas ir tas, kas vienu devīto raksturu līdzsvaro, ka miers, kustīgs miers, vai ne? Aktīvs miers. Mierīga darīšana, varētu teikt tā. Savukārt, lūk, cilvēks ir pārāk enerģisks, vai ne? Nu, mēs pazīstam kādreiz tādu cilvēks. Nu, tad viņš ir tāds tā kā nu, hiperaktīvs, nu, tāds, ka nekad nav mierā, vai ne, ka viņš nevar nekad, tāds cilvēks nevar pavikt mierā, viņi visu laiku kustās, viņi nevar apsēžās vienā vietā, citā vietā, viņi nevar, viņš ir tāds tā kā, mēs sakām, driģens saēdies, vai ne, un tas ir tas, vai ne, kas tādā vienam devītē, piedošana, viens tās driģens saēdies, viņam pumps uzreiz, vai ne, viņš saprot, ka nebūs labi. Ja tādi jāsēž vienā telpā, kas ir driģens saēdies, vai ne, tad ir, un kas tad ir, vai ne, tad viens devītais raksturs, kāpēc es teicu, ka tā cīnīšanās ar to alergēnu ir saistīta ar iekrišanu savās lamatās, tagad es vienkārši to šajā piemērā izstāstu, bet tas attiecās spūnīgi visiem, ka proti tā tad viens tāds driģens saēdies, ko viņš izraisa tajā devītajā. Ne jau viņš izraisa tagad, ka devītais kļūs enerģisks un mēģinās kaut kā viņam līdzināties un arī bišķīt, kas skriet. Nē, viņš kļūs drausmīgi kūtrs, viņš noslēgsies pret to trako, vai ne, kas tur skraidalē. Un viņš iekritīs vēl dziļāk savās lamatās. Tā vietā, protams, ka tāpēc ir tas tās, ka lai neiekrist vamatās, tev ir jādefinē, kas ir tas pirms driģens saēdies. Vienkārši enerģisks, enerģiskums, vienkārši darbošanās, vai ne? Tā darbošanās ir tā, kas vienu devīto raksturu vienmēr izaicina, un tāpat laikā, protams, arī viņu līdzsvaro. Nu, tāds ir tas stāsts par šiem tēm, pamat kvalitātēm par pamat kvalitāšu kvadrātiem. Jā, lūdzu. Ziņkār tādā pozitīvā nozīmē, ka nu, es gribu uzzināt. Man interesē, kas ir aiz tā, kas tā nav tāda deguna bašana visur, vai ne? Tā nav tāda veida ziņkāra, bet tā ir tāda, nu, ka tu esi, jā, zinātkārs, vai tu esi, lūk, tur
piemēram, septītais, kā mēs te smējamies, kā putniņš vido no zāzara, bet viņi interesē tur tie citi putniņi, vai ne, tie, kur tie tur vido, vai ne, un viņš varbūt arī vido tāpēc, ka viņš grib kaut ko uzzināt jaunu, nevis tikai palikt, un tāpēc tas ir pozitīvi, tas ir kaut kas viņā iekšā, viņš uztver lietas, viņš vēro lietas, viņš interesējās par lietām, vai ne, tas to nozīmē. Jā, varbūt jums tad kaut jautājumi ir radušies no tā, ko es te stāstīju. Piemēram, mēs te apskatām tos 9 tipus, vai ne? Uh-huh. Un katram no viņiem ir tās viņā pozitīvās kvalitātes, vai ne? Vai nav gadījumā tā, ka tas, ja cilvēks atklāja, no atcinās tās savas pozitīvās kvalitātes, tad viņš jūtās no tā, kas no te laimīgs ejot par to dzīvi. Vai obligāti vajadzētu, tad teiksim, tādam astotajam sevi laust, lai dabūtu, piemēram, to... No autoritātes to maini. Teiksim, tāds viens astotais, viņš jau tā arī saka, es nekad nevaru iedomāties, ka es strādātu kvalitīvāk un kvalitāti demokrātiski. Es vainu būt augšā, vai pakļauts kādam, kas ir ļoti autoritātīvs. Es uzzīmē, ja viņš sevi tik ļoti labi pazīst, to nebūtu labāk vienkārši viņam iet ar to savu pulsu. Nu, jautājums ir droši vien par to, ka... Tad noteikti, tas tā var būt, ka, piemēram, viens tāds astotais, viņš tad kaut kā saka, lūk, es tur esmu tas cīnītāji gars, un es nelīdzsvarošu sevi ar neko citu. Bet tad viņš būs viens teiksim, tāds nokei, viens tāds vidējais astotais, kurš vienkārši funkcionē un dzīvo tajā savā raksturā, bet tas mūsu stāsts jau šeit ir, kādā veidā mēs varam savu raksturu padarīt veselīgāku. Tas ir tas stāsts. Tas ir pamat uzdevums vispār šeit mums draudzē, kad mēs par šo tēmu te runājam. Jo tas ir tas jautājums, piemēram, labi, es tagad konstēju, kad es esmu astotais, vai es esmu piektais, vai es esmu trešais, vai septītais. Ko man tagad darīt? Vai vienkārši es to konstatēju un tad es mēģinu atrast tādas telpas vai vietas, profesijas vai attiecības, kur es vienkārši varu pēc iespējas kaut kā, nu, tad mierīgāk to savu ceļu iet? Vai arī, kas man šķiet ir tas pirmais solis, kad es tā kā sāku ļoti... ieskatīties un vērot tos procesus, kas manī notiek. Un šeit ir runa par to, ka tas aicinājums ir sākt saprast, kāpēc tu esi tāds kā, kāpēc vispār tu pieder pie tā astotā. Tas tā ir, bet tas jautājums ir, no kurienes tas nāk un kādā veidā tev tā dinamika tur veidojās. Un tajā ziņā, piemēram, ja... Protams, ka mēs katrs paliekam šajā savā raksturā, bet tas uzdevums ir man kļūt par vienu veselīgāku šī rakstura pārstāvju. Un kļūt par veselīgāku rakstura pārstāvju man vajadzīgs ir kaut kas izlīdzina tās manas lamatas. Jo pretējā gadījumā es vienmēr tās lamatās kritīšu iekšā, tāpēc, ka tas pieder pie tās, tas ir tas tās, ka tā pamata kvalitāte, viņa automātiski paredz tās lamatas. Un tu vienmēr kritīsi tajās lamatās. Un ļoti liels risks ir, ka tu viņās arī vienreiz arī tas lasts vienkārši tur aizsirtā, atcērtās un būtībā tu sāc tur dzīvot tajā lamatā. Un tu, jo tad katru reizi, kad tu iekrīti tajā lamatā, tu katālinies no tā, kas tu var būt, kas ir tas pozitīvais. Un tā realitāte ir tāda, ka mēs vienmēr viss krītam tajās lamatās. Tas ir vienkārši jāpieņem kā fakts. Un tad, ja tu saki, ka tev ir tā pamata kvalitāte, tas tu pārāk labi tu pārspīlēji to realitāti savu, tāpēc ka tas tas ir zināms tāds nu ideāls skats, tā pamata kvalitāte ir protams, ka viņi tev piemīt un viņi tev ir, bet viņi vienmēr ir ar tām lamatām un vienmēr ir ar tādu ēnu, un tas tās ir kā tu lūk, tu ēnu var padarīt mazāku. Tu ēnu var padarīt mazāk ar to, ka tu ļauj līdzsvarot ar to izaicinājumu. Un tad tā ēna ir mazāk. Tas ir tāds, nu, runa ir par to. Jā, lūdzu. Uh-huh.
Nu, jā. Tā ir tāda interesanta lieta, kādā veidā, piemēram, šie te pamat kvalitāšu kvadrāti, viņi var būt tā, ka tur ir, jo tas aizās ar to kvalitāti. Es tagad nevaru atbildēt tajā ziņā, kā tās kvalitātes ir savstarpēji tā kā saistītas. Tādā nozīmē, ka piemēram, var tā būt, ka, piemēram, ja tev tas lielais uzsvars ir uz kaut kādu to ziņkāru, vai ne, tad tā noslēgtība vai tā atturība, tas vienmēr tas tā tulkojuma problēmas arī. Piemēram, kas ir tas ziņkārs, kas to ziņkāri izlīdzina? Izlīdzina tāda, nu tāda ieturētība varbūt, tāda ieturētība, kaut kas tāds, vai ne, ka tu neskrien pakaļ katram tam putniņam, vai ne, tu tā kā, tas ir kaut kas, kas nāk tam 7. no 5. rakstura, ka tu esi tāds, nu, tu esi noslēgts, bet ne tā, ka tu 7. nekad nebūs tā noslēgts, bet viņš būs drīzāk tāds ieturēts, un tā ieturētība tad ir pavisam pa citu tēmu nekā saits ar citiem cilvēkiem, jo tā noslēgtība, viņi saistās ar lietu, ar to, kā tu uztver to realitāti un tā saica, kā runā par tām attiecībām. Varētu būt arī, ka katra tā pamata kvalitāte, viņa atspoguļo kaut kādu aspektu, vai ne, kaut kādu lielāku aspektu, kas tur, protams, ir vēl vis kaut kādas kvalitātes un tamlīdzīgi. Klau, mans piedāvājums, jūs stundu sēdējuši, mēs konstatējam, ka mēs tā esam visi, arī tie, kas atnācāt mazliet vēlāk, un ir jāatvainojās, iespējams, ka jūs atnācāt vēlāk, tāpēc, ka es pārteicos svētdien 10. teikdams, ka būs 7, bet visur bija rakstīts 6, un tāpēc tiešām jāatvainojās ir, ka tas tā bija. Bet mēs atklājām, ka te ir gandrīz visu raksturu pārstāvji, vai varbūt tie, kas atnācāt, kāds ir trešais? Ir. Viens ir, bet vai kāds vēl ir? Trešais laikam tikai viens, vai ne? Bet visi cēva, vai cik arī nepaceltu, pie katra rakstura bija vairāki. Ko nu tagad darīsim? Pie sienas piedīsim, vai ne, vai kā? Nē. Tad jāizvēlās ir viens vienkārši, neko darīt. Jā. Paskatīšos tūlīt. Jā, mazliet var, bet tas būs tāds, nu, kā lai pasaka, balgans tās kvalitātes, un viņas nebūs tik izteiktas. Bet atkal, runa ir par to, ka, protams, mēs neesam daudz par to runājuši, ne par tiem spārniem, ne par tiem apakštipiem, jo runa jau ir atkal par mani, vai par tevi, vai par konkrēto cilvēku. Man nav jādomā abstrakt, vai ne, kāda kvalitāte ir tur, nezinu, trešajam raksturam, vai ne? Bet man ir aizdomas vai sajūta vai kaut kāda tāda pat pārliecība, ka es piederu pie trešā rakstura, tam jautā, kas ir mans tās kvalitātes, vai ne? Un, protams, ka vienam trešajam raksturam, kuram būs spāns uz otro, tās kvalitātes nedaudz atšķirsies no tā trešā, kam būs spāns uz ceturto, vai no tāda, kuram vispār nekāda spāna nebūs. Tā kā tas atkal ir saistīts ar to, ka, protams, ka runa par to, ka tu formulē to tavu to pamatu kvalitāti. Tāpat kā vienam piektajam, kuram uz pārns uz ceturto, viņam dažas pamatu kvalitātes būs tādas, kuras citiem piektajam nebūs, tāpēc, ka viņam nav šis pārns uz ceturto. Tā kā tas ir, jā. Jo tās pamatu kvalitātes atkal, viņas ir ļoti daudz, vai ne? Jūs vienkārši, jūs varat, tā vārdnīca, pamatu kvalitāšu vārdnīca ir pietiekoši plaša, un tāpēc tas, ko es arī gribēju jums piedāvāt, ir, ka jūs varētu uz kādām minūtēm 15
satikties kopā raksturi, kuri jūs esat katrs, un teiksim, atrast vienu pamat kvalitāti, kura nav šeit minēta, bet kas jums ir, nu, par ko jūs varat vienoties, kas jums ir visiem, katram tam raksturam, un uztaisīt vienu tādu to kvadrātu, vai ne, tātad pamat kvalitāti, pamatas izaicinājums un alerģija. Ko jūs par to teiktu? Nē. Rāmīt, te šitos nē. Te jau uzrakstīts ir, ka jūs paši izdomājiet, ka jūs izdomājat kaut ko, kas te nav rakstīts. Labi? Jā, lūdzu. Jā. Un par tiem alergēniem, par kuriem man ir aizdomas, kas varētu krist citiem. No, jā. Man jau liekas, ka viss šī te kvadrāta koncepta jēga ir tajā, ka tas fokus ir uz to alergēnu. Ka tad, kad es varu uztaisīt sev sarakstu, tā tad man krīt uz nerviem tas, es no tiem alergēniem varu izsecināt, kas ir mans izaugsms, tas līdzsvarojošā lieta, ko man vajadzētu, tā kā uz ko man vajadzētu tiekties. Un tā lieta ir, ka tas alergēns ir konstējums tikai no attiecībām, no otra cilvēka, jo es jau tā nevaru izdomāt to teorētisko. Ne? Bet arī, es domāju, tas tās tiem alergēniem ir tas, ka visiem ir alergēni. Visi mēs katrs izraisam alerģiju citos. Ne? Un tas ir tāds mierinošs, protams, faktors. Ne? Tad, kad tu saproti, ka, nu, protams, ir ļoti nelāgi, vai ne, kad ir kādi cilvēki, kur ar tevi varbūt negribētu vienā telpā strādāt, bet no citas puses tas ir absolūti tā kā uz visiem un tad, kad mēs to formulējam, tad mēs varam saprast, kas man ir tas, kas... Nu jā, un tas bija tas tās, kāpēc tomēr varbūt ir labi tos cilvēkus, kas ir alerģiski, kas ir, kuriem ir tie alergēni, uz kuriem es reaģēju, viņus fiksēt un ņemt viņus vērā un no viņiem mācīties.